aizveriet acis. Ieelpojiet balto gaismu un izelpojiet. Turiet smaragdu rokā un jūtiet tā enerģiju. Paveriet acis un paskatieties uz savu smaragdu. Atkal aizveriet acis un jūtiet, kā smaragds izplešas un aug arvien lielāks. Smaragds turpina augt. Jūs varat redzēt tās sienas un identificēt dažus senos hieroglifus. Smaragds tagad ir daudz lielāks nekā jūs. Tas kļūst tikpat liels kā māja. Un uz tā var redzēt zaļas durvis. Paskatieties uz durvīm un ieiet tajās. Aiz durvīm ir zaļas kāpnes, kas ved uz leju, un jūs sākat nokāpt lejā, pa ceļam jūs apņem un pavada rozā gaisma. Turpinot nokāpt lejā, pa kāpnēm, jūs ierodieties skaista ezera krastā ar smaragda krāsas ūdeni un ar smaragdiem apvilktu ezera dibenu. Ieiet smaragda ezerā. Jūtiet, kā ūdens dziedina jūs. Peldiet pāri smaragda ezeram un ieraugiet būtnes otrā krastā.
viņi sveicina jūs. Tie ir Agartas cilvēki. Izejiet ezera krastā otrajā pusē un pasveiciniet viņus. Sajūtiet dziedinošo enerģiju un to, ka šīm būtnēm ir īpašs vēstījums jums. Ļaujiet sev saņemt un sajust šo vēstījumu. Jūs varat pieņemt un sajust šo spēcīgo paradīzes enerģiju dažu minūšu laikā. Tad jūs varat atvadīties no viņiem un atkal ieiet Smaragda ezerā.
sajūtiet, kā ezers ļauj jums integrēt šo dāvanu un jauno enerģiju, ko jums dod Agartas būtnes. Sasniedziet ezera krastu un sāciet kāpt pa kāpnēm uz augšu, atgriežoties atpakaļ. Turpiniet kāpt augšu, līdz atkal sasniedzat durvis un izejiet no smaragda. Pateicieties un atkal jūtiet, kā smaragds atgriežas sākotnējā izmērā. Ieelpojiet un izelpojiet un atveriet acis.